Re, viss ēters ir te! Pagājušajā naktī pagaidām nezināma iemeslu dēļ ugunsgrēks izcēlās Liepājas sociālajā dzīvojamajā mājā, no kuras ugunsdzēsēji evakuēja 50 cilvēkus. Viens iemītnieks bija saelpojies dūmus, tāpēc tika nogādāts slimnīcā. Glābšanas darbus ugunsdzēsēji raksturo kā sarežģītus, jo ne visi iedzīvotāji labprātīgi piekrituši pamest degošo ēku. Pašvaldībā sola, ka jau šovakar cilvēki drīkstēs atgriezties savos dzīvokļos. Ziņu par ugunsgrēku valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas saņēma 2004. Naktī. Sociālās dzīvojamās mājas otrajā stāvā dega viens dzīvoklis 12 kvadrātmetru platībā, taču spēcīgs sadūmojums bija izplatījies visā ēkā. Tāpēc gan pa mājas izei, gan avārijas kāpnēm tika uzsākta iedzīvotāja evakuācija. Dūmu detektori ēkā bija nostrādājuši, taču iedzīvotāji to signāls nesot ņēmuši vērā. Cilvēki, kur tur dzīvo, šo te signalizāciju nevienmēr laikam uztver nopietni, un tāpēc nevēra vaļā durvis, un paši arī nemēģināja glābties, un nācās vairākas durvis uzlaust, un cilvēks piespied kārtā izvest ārā no šīs te piedomotās ēkas. Mēs esam pieraduši pie tās signalizācijas, viņi jau skan koridorā, viņi neskan istabā. Mēs vienkārši esam pie viņas pieraduši. Jums likās, ka nekas traks nav noticis? Nu, tā ir. Iegāju gulēt un neko nemanīju. Un pēc tam sāka daudzīties pie durvīm un celt augšā visu. Nebija tāda panika? Kā nē. Nevarēja saprast, kas notiek. Bija vienlaicīgi jāglāb ļoti daudz cilvēki. Jāsakoncentrē īsā laika posmā daudzi ugunsdzēsēji resursi un vienlaicīgi arī jāveic ugunsgrēku dzēšanu. Dzēšanas darbus pabeidz 2 stundu laikā. Evakuētie iedzīvotāji operatīvi tika nogādāti turpat pāri ielai esošajā nakts patversmē. Kam vajadzēja gultas vietas tiks sarīkotas, kam vajadzēja sēdu vietas piedāvāt silts tējas, no rīta arī brokastis mēs viņiem organizējam. Un nakts patversme nav pārpildīta, tur visiem bija vietas? Nu, tai pirmā brīdī, protams, viņš cilvēkiem bija jāpasēd. Gaitenī bija arī tur tādas tukšas telpas, kas nav kā istabiņas, kur varēja tādas sapulcēšanās telpas, ja tā var saukt. Viņi sēdēja tad tur un gaidīja to brīdi, bet tā kā pulkstens jau bija, cik bija 5 jau no rīta, tad nebija tā, ka tā ir visa nakts. Pēc ugunsgrēka atklājās, ka bez vēsts pazudus degošā dzīvokļa iemītniece kāda gados jauna sieviete. It kā sveci vainīga ir, es nezinu, riktīgi tā taisnība. Kas tur dzīvoja tā izdeguša? Angela, viņa ir aizmukusi kaut kur. Pazudušo policija atrada pēc vairākām stundām. Par notikušo ierosināts krimināla process, taču sīkāk informāciju pagaidām policija nesniedz. Kamēr tika pārbaudīta ēkas konstrukcija un elektrotīkla drošība, iedzīvotāji tur netika ielaisti. Taču sociālais dienas ziņoja, ka līdz vakaram visi varēšot atgriezties savos dzīvokļos. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.